Studijā Laura Igauniece Admitiņa. Čau, čau, prieks tev redzēt. Čau, Laura. Sveika. Sēdi nost. Jā. Laura, trešā vieta pasaules čempionātā. Trīs reizes Latvijas rekords labots. Kāds tev bija šis gads, laikam grēks sūdzēties? Jā, šis gads ir bijis viennozīmīgi pagaidām viens no maniem veiksmīgākajiem. Un tā kā ceru, ka nākamajā arī būs tikpat jauki. Viens no? Jā. Vai veiksmīgākais? Nu, īstenībā, jā, visu veiksmīgākais, jā. Pat pagaidām. Jā. Tu joprojām tā dažbrīd klusākā brīdī pārcilētos notikumus pasaules čempionātā un patina atpakaļ tās patīkamās emocijas? Patiesībā tas viss jau ir tā aizmirsies, jo ir jau pagājis laiks un es jau sāku trenēties jaunajai sezonai. Un ir nosprosti jauni mērķi, tā kā tas paliek kaut kur, protams, zaļi manā sirdī, tās emocijas, bet jā, tas tā kā jau ir pagātnē un bet jā, jākoncentrēs. Bet tā medaļa kaut kur ir plauktiņa redzamā vietā vai? Nē, nav redzamā. Vēl redzam tevi pasaules čempionātā, nu jau vēstures kādri, bet pēc trim disciplīnām tu biji 20. Pozīcijā un pat turēji teica, ka viss izskatās ļoti slikti. Kā tu spēji pēc tam saņemties un to medaļu izcīnīt? Es pat nezinu, šis skrējiens ir mans labākais manā karjerā pagaidām. Un jā, tas kritums uz 20. Vietu bija emocionāli varbūt smagi, bet es zināju, ka tā cerība ir otrajā dienā, jo otrā diena tā ir mana diena. Tad tās disciplīnas man padodas diezgan labi. Un tā kā tu arī... tikai medijiem pateici, ja, ka ļoti slikti iekšēji. Ar otrā un trešā disciplīna nebija tik laba, kā tu biji gairījusi laikam, vai kā? Jā, otrā un trešā disciplīna nebija tik labi, kā bija gaidījusi, bet, kā jau mēs zinām, daudziņā visādi gadās. Un... Kā ar to daudziņas fenomenu tika galā? Jo, tu pats saki, kā sevi norūdīt, lai pēc tās atkritienu uz 20. Vietu nebūtu jau deguns zemē un jau ķepas gaisā? Tas ar gadiem nāk? Kā tu to strādā pie tā? Man liekas, tas nāk ar gadiem tā pieredze un tā pārliecība un psiholoģiskā sagatavotība. Es jau no kādiem 16 gadiem, man liekas, braukāju pa lielajiem mačiem un ar laiku tu pierod pie tā visa un ir vieglāk savākties un vieglāk tu uztvert to stresu. Un tad beigās jau, man liekas, tā, tu izbaudi to sadzimtību sākumā, ka tas bija mazāks ļoti stresai, bet tagad es braucu ar tādu baudu uz sadzimtībām. Parunāsim nedaudz par finansējumu. Nākamnedēļ ministru kabinets sēde un tur tātad valsts prēmijas labākos sportistus. Cik tur būs, nu tur tas lai paliek viņu ziņā, bet es tev gribēju jautāt tā. Līdz tam, ka tu izcīnīji pasaules čempionātā bronzas godāgu, bija kaut kādā brīdī tev grūti finansiāli, ka kaut kur kaut kas nevarēja aizbraukt uz kādu nometni vai bija kaut kas jāziedo? Jo bieži vien saka, tā, ka tu parādi, ka tu vari to izdarīt, un tad tev nauda būs. Nē, man liekas, līdz šim viss bija, visām nopnēm pietika nauda, mēs izturējām, mums bija atvēlēts budžets, un tā arī gada beigās, kā bija mūsu tām, mēs bijām plānojuši, tad arī gada beigās arī tik arī mēs izturējām, cik mēs arī esam plānojuši. Mhm. Tu tā plānošana arī piedalies, vai tas ir treneru ziņā? Vai tas viss ir treneru ziņā, es tur neiesaistos, sportis darbs ir trenēties. Un... To šodien parunāju arī tavu treneru Anda Austropu, un viņš teica, ka par atpūties paprasīju. Nu, ir sanācis atpūsties, viņš saka, nu, ja godīgi īpaši nē, varbūt divas dienas ar zāģīti savā mežā. Tev sanācis atpūsties? Man sanāca atpūsties nu, nedēļa, varbūt divas pēc Pekinas, bet es nesen saslimu uz divām nedēļām. Tā kā, jā, nu, man bija lemts atpūsties ilgāk. Treners, tik ilgstoši sadarbība, 14 gadi, ja? Jā, 14 gadi. Viņš tevi tā kā uzaudzinājis, ne, tev tagad ir 23, tas nozīmē, ka nu, faktiski tavs pirmais treneris, jā? Jā, mans pirmais un vienīgais treneris un gandrīz kā tēvs. Tā kā zina mani no bērna dienām un zina arī manas kustības un visu par manīm. Tā kā viņš mani lasa kā grāmatas. Tā tas tā nav tāda ļoti bieža parādība, tāpēc, ka no bērna kājas līdz profesionālam sportam līdz pasaules čempionāta medaļai, bieži vien tie audzēki nav ar vienu treneri. Tā nav bijuši tā, ka kāds grib pārvilināt vai pašai noteikti ir bijuši lūzumi, ko treneris ar to teica īstenībā. Dažreiz ir bijis tā, ka liekas, ka kaut kas jāmaina. Bērnu dienās, man liekas, ka bija kādi mēģinājumi no dažiem treneriem, kas tā kā mēģina pārvilināt, bet tā, nē, mums ir ļoti laba sadarbība, un ja rezultāti aug, un ir tā arī medaļas, un manuprāt, ir ļoti laba sadarbība, un ir jāturpina, tā kā, kamēr neaugs rezultāti. Tos treneris ir atzīst, ka viņš ir gan eksplozīvs arī, nu,
ka kaut kas neiet. Saka, ka viņš var uzsprākt. Ko tu dari tādā reizē? Smaidīt netrīkst droši vien, bet ko drīkst, kā var viņu tas savaldīt? Tas tā jālaiž gar ausim, nav jāņem vērā. Bet tu esi tāda mierīga, esat pretēji, vai tu arī var uzsprākt? Es arī varu uzsprākt, bet nu, tas nav tā vērts tādā situācijā, kāds cits ir uzsprādis, bet nu, es pat esmu pieredus, ka treners mēdz būt tāds, nu, kā to teikt, nu jā. Nu, pabārties. Nu, jā, pabārties. Labi, mēs aplūkosim fotogrāfiju un gribēju vērst uzmanību. Tavam uzvārdam tas tagad palicis divreiz garāks, Rikaunīts Admidiņa, un saki tā, vai tev organizātori nav kādreiz teikuši, nu tā, ko izvēlēs vienu atstājumu, kad nav tur tik daudz tās vietas, vai nav neviens piesējis? Kā mans vīrs saka, tad tāpēc jau vismaz tagad ir aizpildīts viss laukums, tā kā tiek izmantots. Un kā ar to izrunu, pieņemsim Šanhajā? Otro uzvārdu izrunāt ir vieglāk nekā manu īsto uzvārdu, tā kā, jā. Bet bieži viens brīnums nāks dzirdēt, vai ne? Nu, vispār ar ikauniece parasti mēdz būt visādi brīnumi, bet ar Admidiņu latviešiem varbūt grūtāk, bet angliski viņi saka Admidiņa, un tas ir daudz vieglāk. Bet latviešiem ir grūtāk izrunāt Admidiņa. Tu 23 gadu vecumā ļoti daudz jau esi sasniegusi. Eiropas čempionātā pirms Londonas olimpiādes izcili nostartēji sev par pārsteigumu. Tagad gadu pirms Rio olimpiādes sev par pārsteigumu arī ļoti labi nostartēja. Paskatīsimies varbūt tos video vēl no Londonas, kāda tu biji ambicioza un izskatās, ka arī uz to, ko tu mums toreiz solīji, tu ej. Es domāju, ka es viņam parādīju, kad es tāda esmu un viņam ir iemesls mazliet tā aizdomāties, jā, jauna meitene 20 gadi un jau 8. vieta. Tā. Vēl nākotnē, es domāju, dzirdēs pa manīm kaut ko. Nu ko, tā mamma joprojām ir Latvijas rekordiste 100, 200 un 400 metrus skrējienā. Cik bieži pārunāji tos viņas rekordus un vai kādreiz varētu? Ir mazais mērķīts pārspēt kādu no rekordiem? Man ļoti gribētos pārspēt, bet pagaidām es tuvākais izstāstu, ka tas varētu būt 60 metros, ja es trenētu sprintā. Bet, nu, nu, tā, par to runāt sanāk bieži tīpši intervijās, ka to mēdz pieminēt, tā kā arī tagad. Bet ikdienā jums savstarpēji? Nē, par to viņi varbūt vienkārši māca mani, jo viņa ir tā pieredze šajā jomā, bet man jau arī nodara padomi ātruma ziņā. Un, tā kā ir forši, kad mamma ir čempiona. Nav vairs tā, ka meitiņa saka, toreiz bija citi laiki, tagad jau citi laiki. Nu, arī. Tie padomi jau novecojuši. Tajā laikā bija cits, nu, vispār mēs esam cita paudze, jā, elektronikas un kas tik vēl mums tā nav. Un, nu, jā, tajā laikā varbūt bija savādāk nekā tagad, bet es domāju, nav tik tālu tie rekordi. Ja labi, uz vienu brīdi vēlreiz atlecam atpakaļ Londonas notikumos, un tur arī pēc finiša teica, mamma man deva ļoti, ļoti labu padomu. Pavisam vienkārši izrādās. Mammas teikto, ja nevaru paskatīt, tad skrien ar rokā, un tad zvaigās vienkārši kustinē rokas. Tev laikam ļoti stipras rokas, Laura, ja? Ja var ar rokām tā uzlabot rezultātu. Padoms pareizs, jo projām tu atceries? Jā, vēl projām atceros šo padomu un izmantoju, kad paliek grūti, tad jā, rociņas palīdz beigās. Zin, ko es šodien esmu dzirdējis no vairākiem profesionāliem sportistiem, ka viņiem paprasa, ka viņiem aug bērns un prasa, tu tagad ies tavās pēdās, viņš saka, es nezinu, vai viņi grib iet cauri visam tam, kam es esmu gājis cauri. Vai tev mamma arī kādreiz teica, mētiņ, tas būs ļoti grūti, tas viss, ko tu dari? Jā, mana mamma, cik es atceros, kad es teicu, ka es gribu trenēties veiklētikā, viņa teica, nu nē, ka tas ir ļoti traumējošs sporta veids. Bet kaut kā viņa tā man palaida, un nu, ko viņa var izdarīt, ja man tik ļoti gribas. Par to daudzciņas vieglumu vai grūtumu tu varētu mums norakstrot, kur tu to saskati, to grūtumu un vieglumu, jo man liekas ārprāt. Nu, es nezinu, uz tevi skatos slaida, smalka, meitene, lodes grūšana, šķēpmešana, tai pašā laikā ir sprints, tālums, viss tas kopā. Nu, kur ir tas grūtums un kur tas foršums? Nu, foršums ir viss kopā. Grūtums, man liekas, es nezinu, kur ir grūtums. Grūtums ir tad, kad ir kaut kas, ja kaut kas neveicās, tad tev jātiek galā. Tikai tad ir tas grūtums, ka tu pats ar sevi cīnies ar tām domām vai, nu, ka mēģini sev savākt.
bet viss pārējais tas ir ritīk forši. Mēs aplūkosim vienu tabulu, redzot Latvijas rekordus un tavu. Tavs rezultāts par disciplīnām. Kura ir disciplīna, kur tu līdz Rio noteikti gribētu pateikt tām? Jākoncentrējas. Kā tev treneris šodien teica, ka vairāk strādājot pie metodēm, kā pieņemsim trenējot augstlēkšanu, varbūt tas var palīdzēt šķērpmešanai, bet varbūt tev ir pašai. Kad viena no disciplīnām, ko tu zini, ka lai labi būtu Rio, tad to man noteikti vajag uzlabot. Nu, tā noteikti ir augstlēkšana un lodzgrošana, es teikšu tā. Tās divas, kur gadās norakties, tā teikt. Uh-huh. Jā. Lodas grūšanā, piedod ar tavu smalkumu, cik daudz var pielikt? Vari? Varu. Jā? Tikai daudz tehniskas nianses, ko es vēl tā īsti neesmu apguvusi, bet mēs konsultējamies ar Gailīti, ar Vurtānu treneru. Un, tā kā, ceru... Cik es saprotu, tad, piemēram, šķērpmešanā tāda konsultācija? Šogad tie ir labi noderēji. Jā, jā. Kas tā bija par konsultāciju? Gan ar Gintu Pelamei, gan ar Jānu Lūsi. Tā kā, jā, tāds dažs nianses, ka tu paklausies kaut kur un pamēģini un eksperimentē, tad kaut kas labi, var labi sanākt. Mm. Nu ko, paskatīsimies kā mamma skrien, ko? Jā. Bieži es skatījusies, kaut kāds ir bijusi iespēja redzēt, kā mamma skrien. Es nekad nesadzēju, kad mamma skrien nopietni. YouTube mūsdienās tur var paskatīties. Es nesadzēju. Tas ir 1987. Gads pasaules čempionāts. Jā. Es šito krekliņu atceros, tāpēc, ka es biju maziņas ar viņu trenējos. Tagad tu vari pakomentēt, kā viņa skrien. Tehniku. Vai es labi skrienu ar rokām kājām? Vai tu spēji pateikt, kurā brīdī mammai paliek grūti, kurā brīdī viņa sāka skriet ar rokām, kā viņa tev teikusi. Viņš jau tiešām var jūtu pārtrast? Jā! Ārpats kātra. Kā ir tevi? Kur no tām disciplīnām prasas lielāko piespiešanos? Es ka tā nemāk teikt. Oi, cik forši. Ar šito mēs tev pārsteidzām un visi tā drustos liedē, bet nu priek. Jā, forši. Negadīju. Paldies jums. Tagad varēs vēl 10 reizes panalizēt. Es pat nezinu, piespiešanās visu laiku noteikti tu gribi no sevis izspiest to labāko, ko tu vari. Un tad tu sevi tā kā motivē visu laiku. Grūti vienkārši, un varbūt jāpiespiežās uz treniņu aiziet, bet, nu, kad zini, šodien mēs strādāsim pie šķēpta, tu likās, šo treniņu es galīgi negribu. Vai lodi? Nav tā. Man patīk. Man patīk, jā, tas ir, es nezinu, es uzturu to kā hobiju drīzāk, nevis kā savu darbu. Labi, pēc pasaules čempionāta tu ārzem medijiem izteicies, ka nu, tagad jā, ir izcīnīta medaļa, nu, ko tu gribētu teikt izdarīt? Braukt mājās un ēst kūku. Slavenā kūka. Slavenā kūka, jā. Bet mēs tavā Instagram profilā arī atradām pāris fotogrāfijas. Un, šeit, protams, ir veselīgs uzturs, smūtīs no rīta, vai ne? Mēģinu sākt ar šo veselīgo. Tev ir kāds, kurš sastāda tavu ēdienkarti, vai tas ir tava brīva izvēle? Ir daži palīgi, tā teikt. Jo tur būs arī popkornas, ko vīrs sagādājas, ja? Jā. Tādas izklaides arī ir kīno vakarās. Vīram ir labi klienti. Bet kā tad ir? Tu tiešām pēc medaļas tikai sev atļaujies kaut kādu našķīti vai arī popkornu mierīgi var uzēst pēc treniņa? Es mierīgi pagaidām varu atļauties uzēst arī tā pēc treniņa. Un, nu, droši vien es tagad sākuši domāt par to veselīgāku dzīvesveidu, jo, manuprāt, tomēr tā ēšana nosaka daudz ko. Un, jo pirms Pekinas arī tā kā mēģināju ievērot tādu veselīgo diētu un ēst daudz, jo man vajadzēja tā kā pieņemties masā. Bet ir bijis tāds uzstādījums, kad treneris pasaka, es gribu, lai tu tā kārtīgi pieliet masā, lai vēl vairāk var tālāk aizgrūst lodi, vai tas nav uzstādījums? Nav tā bijis. Bet es zinu, ka man vajag to masu un ir ļoti grūti dabūt tieši muskuru masu. Tā kā ir ļoti daudz jēda un jāatrenējās. Un, jā. Vai jūs ar vīru arī veidojaties kā tādu mikrokomandu? Jo viņš ir fizioterapeits, viņš var tev kaut ko iestalēt, palīdzēt pēc treniņa, pamasēt. Vai... Jā. Latvijā tāds ģimenes, mēs zinām, ka sasniedz rezultātus. Jā, mans vīrs ir topošais fizioterapeits un jāpasakās par to ir viņa krustēvam Mārikam Osauskim, ka viņš viņu ir apmācījis. Tā kā... Nu, man patīk, kad man vīrs ir, protams, kad, nu, viņš ir masērs un fizioterapeits, un mēs varam doties uz nometnēm un satnāk mājās un zinu, ka man sadzīts kājas ar palaukt viņam, lai viņš man izmasē kājas, ja es kaut kur netiek pie kāda fizioterapeita un
tas tiešām ir lieliski, kad ir tāda komanda arī, kad tepat pie manis. Par specialitātēm runājot, tu arī pabeidz Latvijas universitāti. Kādu specialitāti? Veselības mācības un sporta skolotājs. Nu jā, tagad vēl vairāk pievērsīs uzmanību. Tas ir, nu kā, protams, jebkuram profesionālam sportistam vienreiz būs tā situācija, kad jāsaka paldies karjerai, un pēc tam jau tu zini, ko tu gribētu. Nu, protams, tagad nav jādomā par karjeras beigām, bet, protams, ir jāizdomā, kas tu gribētu būt pēc tam. Nu, vēl jau daudz gadu priekšā. Nu, jā. Bet, nu kā jau esmu teiks ar iepriekš, es noteikti gribētu palikt sportā. Un varbūt tas varētu būt treneru darbs. Varbūt tas varētu būt individuālā treneru, tā kā tieši ar kādu konkrētu cilvēku vai nevis lielu treniņu grupu. Bet, nu, par to es vēl domāju, tas viss vēl priekšā un varbūt mans domas mainīsies. Tagad par Rio jādomā, vai ne? Jā. Vai izglītības iegūšana šo elites atlētu vidū, kāda esi tu, ir, nu, kā procentuāli, cik daudz sportisti? Jo mēs pavasarī Līna Mūzi arī filmējām, kur viņi centās beigt sporta pedagoģijas akadēmiju. Mm-hmm. Cik no elites atlētiem Latvijā nu, atrod laiku, jo tas ir laiks, tomēr? Latvijā... Man liekas, ka visi, cik es zinu, mācās un ir mācījušies. Ārzemēs, piemēram, nav tā, ka daudz mācās. Mm, tam esam labais piemērs. Jā. Mm. Un vēl labais piemērs to, ka Latvijā mēs arī daudz mācāmies, ne tikai ārzemēs. Mm. Labi, dosimies reklāmas pauzītē. Un skatītāji, jūs droši varat uzdot jautājumus Twitterī. Laura pēc tam izdomās, kurš no tiem bija labākais, un jūs tiksiet pie īpašas balviņas no mūsu raidījuma atbalstītāja Asics. Tā kā... Laura, vai izskatās, ka gribētu tās skriešanas zeķis, bet nē, būs skatītāji. Nē, paldies, Nike. Labi, reklāma. Atgriežamies sporta studijas tiešraidē kopā ar pasaules čempionāta bronzas medaļnieti daudzcīņā Lauru Ikaunieci Ādmidiņu. Lauri, daudz jautājumu no skatītājiem un sāksim ar pavisam vienkāršu. Cik soļus uz rokām tagad vari noiet un kāpēc tagad? Tāpēc, ka es jau kādu laiku trenējos un man sanāk arvien labāk. Un es nesen jauku Instagramā video, tad jau kāds sako līdzi, tas ļoti jauki. Nu, cik? Nu, es par soļos neskaitu, bet man liekas kaut kādi 2 metri sanāk tagad. Es skaitīju sekundēs, cik ilgi var noturēt, es sanāk kādas 10 sekundes varēju noturēt. Kam tas noturēt. Kalpo? Principā tas stiprina roku locītavas un atlētiskums arī ir, man liekas, vieglatlētikas pamatā, tāpēc tas tā kā vispār man patīk tā darīt. to pasauli arī otrādi apskatīties. vismaz uz mazu brīdi. Bet vai ir bijusi doma, piemēram, aiziet vieglatlētikā tikai uz skriešanu un nekur citu, nevien citu disciplīnu? Manuprāt, ka nē, jo tur pārāk liela konkurence skriešanā tieši. Uh-huh. Vai Laura atceras, ka trenējas basketbolā bērnībā, un vai tas devis šie pirmie soļi kaut kādu panākumu arī vieglatlētikā? Basketbolā es laikam notrenējos neilgu laiku, varbūt kādu mēnesi, jo es nespēju savienot vieglatlētiku. Labi, tad jā, bet, pārāk daudz neliksim uz to. Nē, bet es dabūju labas atzīmes basketbolā. Rainers prasa, kā tu izdali spēkus 800 metros? Sāc ātrāk vidus distance vai beigās liec ārā un ar rokām jāskrien? Es skrienu pēc sava laika. Kā man treneris arī saka, kā jāskrien, tad tā es arī skrienu. Māris Jansons jautā, kurai lielāks kosmētikas maks līdz uz sacensībām? Tev vai Latvijas kādai no šķēpmišanas mētinēm? Piemēram, Madarai varbūt? Mārģiņai diezgan arī liels maciņš līdz. es nezinu. Mētinēm jau patīk tādas lietas. Bet kurai lielāks? Es nezinu, neesmu mērījusi. Jā, tur vēl viens bija pa Madaru. Cik ilgi tev būtu jātrenējās, lai tu šķēpšanā varētu pārspēt Madaru? Es pat nezinu, ļoti ilgi, laikam. Vai ir kaut viena desmitciņas disciplīna, kurā vīrs tev var pārspēt? Ralfs Losans jautā. Jā, viņš varētu man pārspēt 1500 skrējienā. Okay. Otrs sporta veids pēc septiņciņas? Tad varētu būt 3 solis vai 400 barjeras. Jā, nu tad līdzīgs jautājums. Vai ir kāda disciplīna, no kuras tu labprāt atteiktos, un vai kādu, kur tu labprāt iekļautu septiņciņā? Es labprāt iekļautu kārslēkšanu. Tas būtu ļoti interesanti. Un kuru tad tā, kuras disciplīnas vietā? Es nezinu, es negribētu abižot tagad septiņciņas. Nevar tā noņemt nevienu. Labi, ko tu dar brīvajā laikā? Trenējos. tas ir brīvajā laikā? Jā. Labi. Nu, Miks pavisam oriģināli jautājumu ir izdomājis, uz kuru vietu tu ceri Rio? Tāds jautājums sports vien neuzdod. nu, labi, es vēl pēdējo. Kuru īpašību tu gribētu paņemt no savas mammas? To niknumu.
tādu, nu, tādu, ir tāda īpašība, kā tāds niknumiņš, kas man pietrūkst. Tādu. Nu, ko novēlam tev niknumu, un niknumu izvēlēties arī labāko jautājumu. Esi nikna. Man patika, ka divi jautājumi. Tas pirmais par rokām, uz rokām, kad jāiet un par to kosmētikas maciņu arī diezgan jauks. Malvēks tas, nu jā. Nu jā, abi labi. Tev jā, tad jau arī var iedot vienu un otru, kā tur, ja mums divas ir, ne? Ko daram? Lauri, izdomājam. Es domāju, ka vienu un otru. Labi, jā. Tad mēs metīsim tā. Tas, kas vairāk uz sportisko, tam tās sporta zeķes pa tām rokām. Jā, jā. Tas, kas vairāk uz kosmētiku laid, tam tas sporta studijas krekliņš. Paldies, Lauri, ka atnāci. Lai izdodas, Rio ir ļoti, ļoti tuvu laikam, vai ne? Diezgan. Kāds 200, kaut kāds, nezinu, cik varētu būt dienas tagad jau. Gatavojies, saprotu, ka ziemas sezona tu tā mierīgāk, vairāk veltīs treniņu procesam, lai jā, spēks vairāk vasarā. Jā, iepriekšējā sezona parādīja to, ka ziemas sezona vajag izlaist, lai vasara tomēr ir tāda stiprāka, veiksmīgāka. Labi. Mieru mēs tev neliksim noteikti līdz Rio, mēs vēl tiksimies kādreiz, varbūt būs studijā, bet lai tev izdodās. Paldies, kā tāds. Paldies. Paldies tev, un mēs turpinām ar